Artūrs Konans Doils, Raibā Lenta. Pārskatot savas piezīmes par Šerloka Holmsa dēkām pēdējos 8 gados, kurās es veltīju uzmanību viņa izmeklēšanas metodēm, un šādu piezīmju man uzkrājies par 70 gadījumiem. Es atkārtoti nācu pie slēdziena, ka tanīs daudz kas traģisks. Šis tas komisks vai dīvains, bet nekas nav ikdienišķs, jo strādādams aiz mīlestības uz savu mākslu, nevis naudas dēļ. Viņš atteicās nodarboties ar parastām lietām. Viņu interesē tikai viss neparastais un pat fantastiskais. No visiem šiem gadījumiem man visērmīgākais šķiet tas, kas saistās ar labi pazīstamu Serejas dzimtu – Stokmoranas roilotiem. Notikumi norisinājās tanī laikā, kad mēs, nesen iepazinušies ar Šerloku Holmsu, dzīvojam kā divi vecpuiši Bakerstrītas dzīvoklī. Iespējams, ka es jau agrāk būtu publicējis šīs piezīmes, bet mani atturēja dotais solījums saglabāt šo noslēpumu līdz zināmam laikam. Un tikai pirms mēneša lēdies priekšlaicīgā nāve atbrīvoja mani no šās solījuma. Domāju, ka nepieciešams parādīt notikumu īstā gaismā. Jo plaši izplatītās baumas par doktora Grimsbija Roilota nāvi piedēvēja to daudz briesmīgākiem apstākļiem, nekā tie bija īstenībā. Kādā aprīļa rītā, 1883. Gadā, es pamodies ieraudzīju, ka Šerloks Holms stāv pie manas gultas un jau paspējis pilnīgi apģērbties. Parasti viņš cēlās ļoti vēlu, un, kad es pametis acis uz pulksteni virs kamīna ieraudzīju, ka tas rāda tikai 7:00, tad nogrozīju galvu izbrīnā un arī pārmetoši, jo mēdzu turēties pie stingrām parašām celties un gulties. Ļoti žēl, ka nācās jūs modināt, Watson, Holmes sacīja, bet šodien tas bija neizbēgami. Vispirms tika uzmodināta Mrs. Hudsona. Viņa uzmodināja mani, bet es jūs. Kas tad noticis, ugunsgrēks vai? Nē, ieradusies kliente. Kāda jauna visai satraukta lēdija, kura pieprasa tikšanos ar mani. Viņa gaida viesistabā. Un ja nu jaunas lēdijas tik agrā stundā parādās galvaspilsētas ielā un ceļ augšā no miega svešus cilvēkus, tad, manuprāt, viņām ziņojams kaut kas svarīgs. Un, ja tas būs kas interesants, tad jums būs žēl, ka nedzirdēsiet visu no paša sākuma. Tāpēc es riskēju jūs modināt, lai nelaupītu izdevību uzzināt visu no pirma vota. Dārgais draugs, šādu izdevību es garām nelaidīšu. Kur nu vēl lielāks prieks, kā sekot Holmsa izmeklēšanas gaitai, apbrīnot viņa zibenīgos secinājumus, tikpat ašus kā nojauta, bet vienmēr dibinātus uz loģiskiem pamatiem. Dažreiz likās, ka viņš atrisina viņam uzdotās mīklas nevis ar prātu, bet ar kādu apgarotu nojautu. Taču visi viņa secinājumi balstījās uz precīzu un stingru loģiku. Es aši apģērbos, un pēc pāris minūtēm mēs jau iegājām viesistabā. Melnās drēbēs tērpta, un ar biezu plīvuru aizsegusies lēdija piecēlās mums ienākot. Labrīt, mem, Holmes laipni sveicināja. Mani sauc Šerloku Holmsu, un tas ir mans tuvākais draugs un palīgs doktors Watsons, ar kuru jūs varat runāt tikpat vaļsirdīgi kā ar mani. Aha, Mrs. Hudsona iedomājusies iekurt kamīnu, tas ir labi, jo jūs esat nosalusi. Sēstieties tuvāk pie uguns un atļaujiet piedāvāt jums tasīti karstas kafijas. Es netrīcu aiz augstumā, Mr. Holmes, sieviete klusu sacīja, piesaistamās pie kamīna. Aiz kā tad? Aiz bailēm, Mr. Holmes, aiz šausmām. Viņa atmeta plīvuru un mēs redzējām, ka viņa patiešām ļoti uztraukta, seja bāla un bailēs saviepta. Acis nemierīgas un bažu pilnas kā vajātam dzīvniekam. Viņai nevarēja būt vairāk par 30 gadiem, taču matos jau vizēja sirmi pavadieni. Šerloks Holms pārlaida viņai savu ašo izprotošo skatienu. Jums nav ko baidīties, viņš teica, paliekdamies uz priekšu un mierinoši pieskardamies viņas rokai. Esmu pārliecināts, ka mēs tiksim galā ar visām jūsu nepatikšanām. Jūs esat atbraukusi ar šī rīta vilcienu. Vai tad jūs mani pazīstat? Nē, bet es redzu jūsu kreisās rokas cimdā biļeti atpakaļ braucienam.
Jūs esat agri cēlusies un ceļā uz staciju braukusi krietnu gabalu divričos pa dubļainu ceļu. Lēdija strauji saravās un apklususi palūkojās uz Šerloku Holmsu. Tur nav ko brīnīties, mēm, viņš smaidīdams sacīja. Jūsu virsiekas kreisā piedrukne vismaz septiņās vietās ir nošļakstīta ar dubļiem. Plankumi gluži svaigi. Tā nošļakstīties var tikai divričos, turklāt saidot pa kreisi no braucēja. Jums ir pilnīga taisnība, viņa atbildēja. Es izbraucu no mājām pirms sešiem, ierados Letterheadā 20 minūtes pēc septiņiem un ar pirmo vilcienu atbraucu uz Londonu. Ser, es nevaru ilgāk izturēt šīs mokas, es zaudēšu prātu. Man nav neviena pie kā griezties. Tiesa, ir kāds cilvēks, kam esmu tuva, bet viņš, nabaks, nekā nevar man palīdzēt. Esmu dzirdējusi par jums, Mr. Holmes, man stāstīja par jums Miss Farintoša, kurai jūs palīdzējāt nestundā. Viņa man iedeva jūsu adresi. O, ser, varbūt jūs palīdzētu arī man vai vismaz iemestu kādu gaismas stariņu tai melnajā tumsā, kas ir ap mani. Pat labam es neesmu spējīgi atlīdzināt jums par jūsu pakalpojumiem, bet pēc diviem mēnešiem notiks manas kāzas, tad es būšu noteicēja par savu mantu un jūs redzēsiet, ka es protu būt pateicīga. Holmes piegāja pie pults, atslēdza to un izņēmis piezīmju grāmatiņu ieskatījās tanī. Farintoša, viņš noteica. Jā, atceros šo gadījumu, tur bija runa par opālu diadēmu. Tas notika pirms, vēl mēs bijām pazīstami, Watson. Var jums apgalvot, mem, ka ar prieku palīdzēšu jums tāpat kā jūsu draudzenei. Atlīdzības man nevajag. Mans darbs pats sniedz man atlīdzību, bet... Ja gadīsies kādi izdevumi, tad tos jūs varēsiet atlīdzināt, kad jums tas būs izdevīgi. Un tagad lūkšu izstāstīt mums visu, kas varētu mums palīdzēt nākt pie zināma slēdziena. Ak vai! Mūsu apmeklētāji atbildēja. Pats briesmīgākais manā stāvoklī ir tas, ka manas bailes ir tik neskaidras. Manas aizdomas saistās ar tādiem sīkumiem, ka pat tas vienīgais cilvēks, pie kura man tiesības meklēt padomu un palīdzību, uzskata manu stāstu par nervozas sievietes murgiem. Viņš man to nesaka, bet es lasu to viņa mierinošajos vārdos un izvairīgajos skatienos. Esmu dzirdējusi, ka jūs, Mr. Holmes, protat atklāt cilvēku sirds neskaitāmās ļaunās ziņas un varēsiet dot padomu, kā man rīkoties tais briesmās, kas ielens mani. Es klausos, mem. Mani sauc Elēnu Stoneri. Dzīvoju pie sava patēva doktora Roilota Stokmorenā, pie Serejas rietumu robežas. Patēva dzimte ir viena no visvecākajām sakšu dzimtām Anglijā, un viņš ir šīs dzimtas pēdējā atvase. Holmes pamāja ar galvu. Esmu dzirdējis šo uzvārdu. Bijis laiks, kad Roilotu dzimta uzskatīta par vienu no pašām bagātākajām Anglijā. Ziemeļos viņiem piederējušas muižas Berkšīrā, bet rietumos Hemšīrā. Taču pagājušā gadsimtā četras paaudzes pa kārtai paputinājušas savu mantu, kamēr beidzot reģentu laikā kāds mantinieks, kaislīgs spēlmanis, izputinājis visu. No agrākajām muižām atlikuši tikai daži akri zemes un senlaicīgs pirms 200 gadiem celts nams, kurš arī sen jau ieķīlāts. Pēdējais šās dzimtas pēcnācējs vadījis šinīm namā nožēlojumu ubaga aristokrāta dzīvi. Bet viņa vienīgais dēls, mans patējus nopratis, ka jāmāk pielāgoties jaunajam stāvoklim, aizņēmies no kāda radinieka naudu, izstudējis medicīnu un devies uz Kalkutu, kur ar savu māku un uzņēmību ieguvis plašu praksi. Bet tad viņa namā notikusi zādzība, viņš dusmu lēkmē nositis savu namzini, iedzimto, kas viņam kalpojis, un tikko pats izglābies no nāves soda. Pēc ilga ieslodzījuma cietumā viņš atgriezās Anglijā, sarūktināts un vīlies. Indijā doktors Roilots aprecēja manu māti, Mrs. Stoneri, Bengālijas artilērijas pulka ģenerālmajora atraitni. Es un mana māsa Džūlija bijām dvīņi, un tikko divus gadus vecas, kad māte aprecējas otrais. Mātei bija diezgan prāvs kapitāls, kas ienesa gadā ap 1000 mārciņu. Naudu viņa novēlēja doktoram Roilotam, bet tikai tik ilgi, kamēr mēs neizejam pie vīra. Šai gadījumā mums katrai jāsaņem zināma summa. Drīz pēc mūsu atgriešanās Anglijā māte nomira.
Viņa gāja bojā pirms 8 gadiem dzelzceļa katastrofā. Pēc viņas nāves doktors Roilots atmeta mēģinājumus turpināt ārsta praksi Londonā un kopā ar mums pārcēlās uz savu senču namu Stokmoranā. Ar mātes atstāto naudu pilnīgi pietika mūsu vajadzībām un, likās, nekas nevarētu aptumšot mūsu laimi. Taču ap šo laiku mūsu patēvs dīvaini pārvērtās. Kaimiņi sākumā bija ļoti priecīgi, ka Stokmorenas Roilots atgriezies dzimtajā ligzdā. Bet viņš nedraudzējās ne ar vienu, neapmeklēja kaimiņus, noslēdzās savā namā, kuru pameta ļoti reti, un tādās reizēs uzsāka nejēdzīgas ķildes ar ikvienu, kas pagadījās ceļā. Nevaldām un neprātīgu dusmu lēkmes liekas mantotas iedzimtības ceļā visiem Roilotiem, bet manam patēvām tās šķiet vēl pastiprinājusi ilgā uzturēšanās tropu apgabalos. Viņam bija neskaitāmas apkaunojušas sadursmes ar kaimiņiem. Divas reizes viņu sauca pie tiesas. Beidzot viņš kļuva par biedēkli visam apvidum, un vietējie iedzīvotāji bēga uz visām pusēm viņu ieraudzīdami, jo viņš ir neiedomājami spēcīgs un dusmās ne ar ko nerēķinās. Viņa dēļ viņš iemeta upē ciemata kalēju, un es atdevu visu savu naudu, lai izbēgtu no publiska skandāla. Vienīgie patēva draugi ir čigāni, tiem viņš atļauj uzstādīt teltis tai nelielajā, ar kazenēm apaugušāja zemes gabaliņā, kas sastāda visu viņa īpašumu. Un savukārt izmanto viņu viesmīlību, nedēļām ilgi klejodams kopā ar viņiem. Vēl viņš mēdz kaislīgi pieķerties mežonīgiem dzīvniekiem, kurus viņam kāds paziņa piegādā no Indijas. Tāpēc pa viņa īpašumu brīvi klejo pantēra un paviāns, kur iedveš kaimiņiem gandrīz tādas pašas bailes, kā viņu saimnieks. No teiktā jūs varat saprast, ka mums ar māsu nebija nekāda jautrā dzīve. Neviens kalpotājs negribēja dzīvot pie mums, un ilgu laiku mēs pašas darījām visus mājas darbus. Māsa mira 28 gadu vecumā, bet mati viņai jau sāka sirmot tāpat kā tagad man. Tātad jūsu māsa ir mirusi? Viņa nomira pirms 2 gadiem, un tieši par viņas nāvi es gribu jums stāstīt. Jūs paši saprotat, ka tik noslēgti dzīvojot mums bija maz izdevības iepazīties ar mūsu kārtas un mūsu vecuma ļaudīm. Mums ir neprecēta krustmāte, manas mātes māsa, Miss Horonija Vestfēla, kura dzīvo Herovas tūmā, un pie viņas mūs šatat laida ciemoties. Pirms 2 gadiem Džūlija pavadīja tur Ziemassvētkus, iepazinās ar atvaļinātu flotes majoru un sadarinājās ar viņu. Pārbraukus viņa pastāstīja par to patēvam, kurš nekā neiebilda pret viņas nodomu precēties. Taču 2 nedēļas pirms kāzām briesmīgs atgadījums nolaupīja manu vienīgo draugu. Šerloks Holms klausījās, atlaidies atzveltnī, aizvēris acis un atspiedis galvu pret dīvāna spilvenu. Bet tagad viņš pacēla plakstus un paskatījās uz apmeklētāju. Lūdzu, nepalaidiet garām nevienu sīkumu savā stāstā. Man to viegli izdarīt, jo visi šā drausmīgā laika notikumi man dziļi iespiedušies atmiņā. Kā jau teicu, dzīvojamais nams ir ļoti vecs, un tikai viens spārns derīgs dzīvošanai. Apakšējā stāvā atrodas guļamistabas, pašā ēkas centrā ir viesistabas. Pirmajā guļamistabā guļ doktors Roilots, otrā mana māsa, trešajā es. Starp guļamistabām nav durvju. Istabās tiek iekšā no gaitiņa. Vai es stāstu pietiekami skaidri? O, jā! Pa visu 3 guļamistabu logiem var redzēt zālienu. Tā liktenīgajā naktī patēvs agri aizgāja gulēt. Bet mēs zinājām, ka viņš nav iemidzis, jo māsai nedeva miera Indijas cigāru dūmi. Viņš mēdza smēķēt vakaros. Tāpēc viņa ienāca pie manis, un mēs kādu laiciņu tērzējām. Pārspriezdamas gaidāmās kāzas. Pulksten 11. Viņa gribēja jau iet projām, bet uz sliekšņa apstājās un iejautājās. Elēn, vai tev nakti nav gadījies dzirdēt svilpienus? Nē, es atteicu. Nevarētu taču būt, ka tu svilp pa miegam. Protams, ka nē, bet kāpēc tu tā jautā? Pēdējās naktīs ap pulksten 3 es skaidri dzirdu klusus svilpienus. Man ļoti modrs miegs, un es katreiz pamostos.
Nevaru saprast, kur svilpi. Varbūt blakus istabā, varbūt ārā. Tāpēc man gribējās zināt, vai tu esi ko dzirdējusi? Nē, es neesmu. Varbūt tur svilp kazenājos tie blandoņi čigāni? Var jau būt, taču, ja svilpi tu ārā, tad tu arī būtu ko dzirdējusi. Es guļu ciešākā miegā par tevi. Lai paliek, nieki vien ir. Mās uzsmaidīja man, aizvēra manas durvis, un es dzirdēju, kā viņa aizslēdz savējās. Tātad jums bija paradums naktī ieslēgties? Jā, vienmēr. Bet kāpēc? Es laikam minēju, ka doktoram bija pantēra un paviāns. Mēs jutāmies pilnīgā drošībā tikai tad, kad durvis bija aizslēgtas. Saprotu. Lūdzu turpiniet. Nakti es nevarēju iemigt. Mani māca nojauta, ka notiks kāda briesmīga nelaime. Atceraties, mēs bijām dvīņu māsas, un jūs zināt, cik smalkām saitēm ir saistītas dvīņu dvēseles. Nakts bija baiga, vējš gaudoja lietu šļakatas daudzie rūtis. Pēkšņi caur vētras auriem izlauzās mežonīgs baiļu kliedziens. Kliedzēja bija mana māsa. Es izlēcu no gultas, paķēru lakatu un izskrēju gaitenī. Kad atvēru durvis, man arī šķita, ka dzirtu māsas aprakstīto kluso svilpienu, un pēc tam kaut kas nošķindēja, it kā nokristu metāla gabals. Pieskrējusi pie māsas durvīm, es redzēju, ka tās lēni atdarās un apstājos, šausmu pārņemta. Gaitenī dega lampa, un tās gaismā es ieraudzīju uz sliekšņa parādāmies māsu. Viņa seja bija nāves bālumā. Rokas pastiepās uz priekšu, kā lūdzot palīdzību. Augums grīļojās. Pieskrējusi klāt, es apkampu viņu, bet viņas ceļgalis sagņudza, un viņa pakrita uz grīdas. Viņa locījās it kā neizturamās sāpēs, rokas un kājas viņai raustie krampie. Sākumā man šķita, ka viņa mani nepazīst, bet, kad es noliecos, viņa pēkšņi iekliedzās šausmīgā balsī, kuru nekad neaizmirsīšu. Ak, Dievs, Elēn, raibā banda! Viņa mēģināja vēl kaut ko izteikt, rādīdama ar pirkstu uz patēva istabas pusi, bet jauna krampja lēkme neļāva viņai runāt. Es skrēju pēc patēva, skaļi saugdama viņu palīgā, un viņš izteidzās ārā ģērbies pidžamā. Māsa bija bez samaņas, kad viņš pieskrēja klāt. Viņš ielēja māsai mutē konjaku un tūliņ sūtīja pēc ciem ārsta, bet visas pūles glābt māsu bija veltīgas, un viņa nomira, nenākusi pie samaņas. Tik šausmīgu galu piedzīvoja mana mīļotā māsa. Vienu mirklīti. Holmes pārtrauca. Vai esat pārliecināta, ka dzirdējat svilpienu un metāla šķindas? Vai varat to apzvērēt? To jau pratināšanā man jautāja tiesas izmeklētājs. Man liekas, ka es to dzirdēju, bet varbūt mani maldināja vētras auri un vecā nama sprakstoņa. Kā jūsu māsa bija ģērbusies? Viņa bija naktskraklā. Labajā rokā viņa turēja apsvilušu sērkociņu, bet kreisajā kārbiņu. Tas liecina, ka viņa uzvilkusi sērkociņu un skatījusies, kas īsti viņu nobiedējis. Ļoti svarīgi. Pie kādiem slēdzieniem nāca izmeklētājs? Viņš rūpīgi pārbaudīja visu, jo doktora Roilota raksturs jau bija pazīstams visai apkārtnei. Taču izmeklētājiem neizdevās noskaidrot māsas nāves cēloni. Es liecināju, ka viņas istabas durvis bija no iekšpuses aizslēgtas, logam priekšā veclēku aizvirtņi, kurus nostiprināja ik vakaru ar platām dzelzs bultām no iekšpuses. Sienas tika rūpīgi izklaudzinātas, bet tās viss cauri izrādījās vienādi biezas. Arī grīdā nekā neatrada. Skurstenis ir plats, bet tam ir veseli četri aizšaujamie. Nav nekādu šaubu, ka māsa katastrofas brīdī bijusi viena. Nekādas varas darbu pazīmes arī nebija redzamas. Un Inde? Ārsti izmeklēja viņu, bet nekā neatrada. Kas tad pēc jūsu domām bija nāves cēlonis? Manuprāt, viņa mirais pārbīļa un nervu satricinājuma. Taču, kas viņu varēja tā nobiedēt, to es nespēju iedomāties. Vai čigāni tolaik bija tūmā? Jā, tie gandrīz vienmēr dzīvo pie mums. Ko tad varēja nozīmēt viņas vārdi par bandu, raibu bandu? Redzat, sākumā man šķita, ka viņa saka raiba bante. Tā mēs bērnībā pēc laucinieku parašas mēdzām saukt lentas. Bet tam es neatrodu nekādu pamatojuma,
tāpēc es domāju, ka viņa minēja bandu, iespējams šos pašus čigānus. Kāpēc banda raiba, to man grūti izskaidrot. Bet varbūt raibie lakatiņi, ko nēsā čigānietes, iedvesa viņai šo dīvaino apzīmējumu. Holmes papurināja galvu, acīm redzot šis izskaidrojums viņu neapmierināja. Tur slēpjas kas cits, viņš sacīja. Lūdzu stāstiet tālāk. Kopš tā laika aizritējuši 2 gadi, kurus esmu aizvadījusi pilnīgā vientulībā. Bet pirms mēneša kāds labs draugs, kuru jau ilgi pazīstu, parādīja man godu, bildinādams mani. Tas ir Persijas Ermitečs, mistera Ermiteģa 2. dēls no Krenvoteras, pie Redingas. Mans patēvs nekā neiebilda pret mūsu laulībām, un pavasarī mums būs kāzas. Pirms 2 dienām mūsu nama rietumu spārnā sākās dažādi labošanas darbi. Manas guļamistabas sienā tika izlausts caurums, un man vajadzēja pārcelties uz agrāko māsas istabu un gulēt tanī pašā gultā, kur gulēja viņa. Varat iedomāties, manas šausmas, kad pagājušo nakti gulēdama nomodā un prātodama par māsas traģisko nāvi, es pēkšņi izdzirdēju nakts klusumā to pašu kluso svilpienu, kas bija viņas bojā ejas vēstnesis. Uzlēcu kājās, aizdedzināju lampu, bet istabā neviena nebija. Gulēt es vairs neiedrošinājos, biju pārāk uztraukusies, tāpēc apģērbos un gaismiņai svīstot izzagos no mājas. Noīrēju divričus viesnīcā Kronis, kura atrodas iepretī mūsu mājai, aizbraucu uz Letterheadu un no turienes pie jums ar vienīgo nolūku sastapt jūs un lūgt jums padomu. Tas bija gudri darīts, mans draugs sacīja. Bet vai jūs man visu izstāstījāt? Jā, visu. Nē, Miss Stonere, visu gan nē. Jūs gribat saudzēt savu patēvu. Ko jūs ar to gribat teikt? Atbildes vietā Holmes atbīdīja melnās mežģīnes, ar kurām bija apšūta apmeklētājas blūzes piedrukne. Uz baltās locītavas bija skaidri saredzami 5 sarkani plankumi, 5 pirkstu zīmes. Pret jums nežēlīgi izturējušies, Holmes teica. Lēdie tumši pietvīka un aši noslēpa roku. Patēvs ir skarbas dabas, viņa nočukstēja, un droši vien pats neapzinās savu spēku. Iestājas ilgs klusums. Holmes sēdēja, atbalstījis zodu rokās un lūkojās sprakšķošajā ugunī. Tā ir stipri sarežģīta lieta, viņš beidzot pārtrauca klusumu. Man vēl jānoskaidro 1000 sīkumu, pirms izlemju, kā rīkoties. Un tomēr mēs nedrīkstam zaudēt nemirkli. Ja mēs šodien aizbrauktu uz Stokmorenu, vai mums būtu iespējams ieskatīties šinīs telpās tā, lai jūsu patēvs nekā par to nedabūtu zināt? Viņš tieši šorīt teica man, ka braukšot uz pilsētu svarīgās darīšanās. Var gadīties, ka viņš nav mājās visu dienu, un tad jūs varētu justies pilnīgi droši. Mums gan tagad ir saimniecības vadītāja, bet viņa ir veca un padumja. Viņu es viegli dabūšu nost no ceļa. Lieliski! Jums nav iebildumu pret braucienu, Watson? Ne mazāko. Tad mēs ieradīsimies abi. Bet ko jūs pati darīsiet? Man šis tas iepērkams pilsētā, bet es braukšu uz mājām ar vilcienu, kas atiet no šejienes 12:00, lai būtu laikā uz vietas un sagaidītu jūs. Gaidiet mūs tūliņ pēc pusdienas. Man arī vēl šis tas nokārtojams pirms braukšanas. Vai jūs nepaliktu pie mums uz brokastīm? Nē, man jāiet. Man kā akmens novēlies no sirds, kad uzticēju jums savas raizes. Tātad gaidīšu jūs pēc pusdienas. Viņa nolaida biezo melno plīvuru pār seju un izslīdēja no istabas. Ko jūs domājat par visu to, Watson? Holmes ievaicājās, atlaidies atzveltnī. Manuprāt, tā ir tumša un baiga lieta. Pietiekami tumša un pietiekami baiga. Bet, ja šī lēdija nemaldās, apgalvodama, ka grīda un sienas tanī istabā ir kārtībā, un ka pa logu durvīm un skursteni neviens istabā nevar iekļūt, tad viņas māsa savā mīklainās nāves mirklī bijusi viena pati. Bet ko nozīmē šie svilpieni naktī un visai dīvainie mirējas vārdi? To es nevaru izskaidrot. Ja savācam visus šos faktus kopā, svilpienus naktī čigānus, ar kuriem šim doktoram tik draudzīgas attieksmes, mirējas norādījumus uz kādu bandu
beidzot to faktu, ka Miss Elena Stonere dzirdējusi nošķindam metāla priekšmetu. Varbūt bultas, kad aizvirtņus atkal aizbultē? Turklāt paturam prātā, ka doktors nemaz nav ieinteresēts izdot pameitu pie vīra, drīzāk otrādi izjaukt kāzas. Tad domāju, ka es mūs pareizām pēdām, lai atklātu šo noslēpumu. Bet ko pēc jūsu domām darīja čigāni? Nezinu, nevaru iedomāties. Man ir daudz iebildumu pret jūsu teoriju. Man tāpat, bet tieši tāpēc mēs šodien dosimies uz Stokmorenu. Gribu pārbaudīt visu uz vietas. Velns parāvis, kas tad tas? Šis izsauciens nejauši izlauzās manam draugam, kad durvis pēkšņi tika atrotas vaļā, un tanīs parādījās kāds milzīga auguma vīrietis. Viņa apģērbā bija šis tas no ārsta, šis tas no lauksaimnieka, melns cilindrs, gari svārki, augsti zābaki un rokā suņu pātaga. Viņš bija tik garš, ka cilindrs skārās pie durju palodas, un tik plats plecos, ka tikko varēja iespraukties pa šīm durvīm. Tuklā brūni iedegusī zemu kaislību apzīmogotā seja bija vienās grumbās. Dziļi iegrimušās acis, kas meta niknas dzirkstis un garais tievais kaulainais deguns, padarīja viņu līdzīgu vecam plēsīgam putnam. Kurš no jums ir Holmes? Viņš uzprasīja. Tā sauc mani, mans draugs mierīgi atbildēja. Un nu jums ir zināmas priekšrocības, jo jūsu vārdu es nezinu. Es esmu doktors Grimsbijs Roilots no Stokmorenas. Lūdzu piesēstiet, doktor. Holmes lai neaicināja. Prātā nenāk. Te bija mana pameita. Es viņu izsekoju. Ko viņa jums teica? Pavasaris šogad tā kā drusku par vēsu, Holmes sacīja. Ko viņa jums sastāstīja? Vecais nikni uzbrēca. Tomēr esmu dzirdējis, ka krokusiem tas par sliktu nenākšot, mans draugs nesatricināmi turpināja. Aha, jūs gribat mani izāzēt? Mūsu apmeklētājs nošņācās, paspēra soli uz priekšu un pavicināja pātagu. Es jūs pazīstu, nelieša gabals. Esmu jau dzirdējis, ka jums patīk bāzes degunu citu darīšanās. Mans draugs pasmaidīja. Okšķeris! Holmes pasmaidīja vēl jautrāk. Policijas suns! Holmes sāka smieties no visas sirds. Jūs esat ļoti interesants sarunu biedrs, viņš teica. Kad ejat ārā aiztaisiet durvis, man nepatīk caurvējš. Iešu tad, kad pateikšu visu, ko gribu teikt. Nedomājāt bāzes degunu manās darīšanās. Es zinu, ka Miss Stonere bija šeit. Es viņu izsekoju. Tam labi neklāsies, kas stāsies man ceļā. Re! Viņš aši paspēra soli uz priekšu, paķēra krāsnes biguli un salieca to līku ar savām lielajām brūni iedegušajām rokām. Pielūkojiet, ka netiekat man nagos! To norēgdams viņš iemeta saliekto biguli kamīnā un atstāja istabu. Varen mīlīgs radījums, Holmes nosmējās. Tāds milzis jaunes neesmu, taču, ja viņš nebūtu aizvācies, tad būtu parādījis viņam, ka diezinu, vai esmu vārgāks. Viņš pacēla dzelzs biguli un ar vienu strauju kustību atlieca to taisnu. Kāda nekaunība sajaukt mani ar policiju, taču šis apmeklējums padara Stokmorenas lietu vēl interesantāku. Ceru tikai, ka mūsu mazai draudzenei nevajadzēs ciest, ka es piesardzības trūkuma ļāvuši šim dzīvniekam tikt uz savām pēdām. Un tagad, Watson, pabrokastosim. Un tad es aizstaigāšu līdz juristiem, varbūt izdosies ievākt kādas ziņas, kuras varētu mums noderēt. Viņš atgriezās pulksten vienos un parādīja man zila papīra lapu ar dažādām atzīmēm un skaitļiem. Es izlasīju nelēķes doktora sievas testamentu, viņš sacīja. Lai tiktu pie lielākas skaidrības, man vajadzēja pārēķināt pašreizējās cenās vērtspapīrus, kuri sastāda viņas kapitālu. Viņas miršanas gadā kopējs ienākums sastādīja 1100 mārciņas, bet pat labam sakarā ar lauksaimniecības produktu palētināšanos pamazinājies līdz 750 mārciņām. Precoties katrai meitai tiesības uz 250 mārciņām. Tātad, ja abas aprecētos, mūsu skaistulim paliktu pāri tikai sīkumi, un pat, ja precētos viena, arī tad viņa ienākumi jūtami samazinātos. Man šī rīta darbs nav veltīgs. Es iegūju pierādījumus, ka patēvam bijuši nopietni iemesli stāties ceļā meitu precībām. Un nu, Watson, nezaudēsim ne mirkli.
stāvoklis pārāk nopietns, it sevišķi tāpēc, ka vecais jau zina, cik ļoti esam ieinteresēti viņa afērā. Ja esat gatavs, pasaukšu kebu un dosimies uz staciju. Būtu ļoti labi, ja jūs paņemtu revolveri līdzi. Ar ieroci vislabāk var pārliecināt džentilmeni, kurš spējīgs saliekt lokā dzelzs biguli. Revolveris un zobusuka vairāk nekas mums nav vajadzīgs. Waterloo stacijā mums laimējas tūliņ tikt vilcienā. Letterheadā mēs noīrējām ratus un nobraucām kādas piecas jūdzes pa gleznainajiem Sarijas ceļiem. Diena bija saulaina, pa debesīm klīda tikai pāris mākoņu šķiesnu. Kokiem un dzīvžogu krūmiem jau vērās pirmie zaļie pumpuri, un gaisu pildīja patīkamais valgās zemes aromāts. Man likās tik dīvains šis pretstats starp pavasara aizkustinošu atmodu un briesmīgo mīklu, kur atvedusi mūsu šejieni. Mans ceļabiedrs sēdēja, sakrustojas rokas, pārvilcis platmali pār acīm, iespiedis zodu krūtīs, iegrimis dziļās domās. Pēkšņi viņš izslējās, uzsita man uz pleca un pamāja kaut kur uz pļavu pusi. Skatieties! Plašs parks stiepās augšu pa lēzinu nogāzi, pārvērsdamies biezā birzī kalna galotnē. Zaru biežņai vīdēja cauri senlaicīgas muižas ēku pelēkās jumtgales un dzīvojamās ēkas smailais tornis. Stokmorena? Holmes uzprasīja vedējam. Jā, sir, tur dzīvo doktors Grimsbijs Roilots. Tur ir kāda piebūve, ko mums vajadzētu apskatīt, Holmes sacīja. Ceļš iet caur ciematu, vedējs norādīja uz ēku puduri netālu un pa kreisi. Taču, ja jūs gribat ātrāk tikt uz muižu, tad pārkāpiet šeit pār dzīvužogu un ejiet pa taciņu pāri laukam. Pa to taciņu, pa kuru nāk šurp tā lēdija. Tā laikam ir Miss Stonere, Holmes teica, ar roku aizsegdams acis pret sauli. Jā, mēs iesim pa taciņu. Mēs izkāpām no ratiem, samaksājam vedējam un tas brauca atpakaļ uz Letterheadu. Lai viņš domā, ka esam arhitekti, vai kas tam līdzīgs, Holmes sacīja kāpdams pāri dzīvžogam. Tad mazāk pļāpās. Labdien, Miss Stonere! Kā redzat, mēs esam turējuši vārdu. Mūsu šī rīta apmeklētāja seja staroja priekā. Es ar tādu nepacietību gaidīju jūs, viņa izsaucās, silti spiesdama mums rokas. Viss ir lieliski, patēvs aizbraucis uz pilsētu un diezin vai atgriezīsies pirms vakara. Mums jau bija prieks iepazīties ar doktoru Roilotu, Holmes teica, un pāris vārdos izstāstīja par šo iepazīšanos. Miss Stonere nobālēja. Dievs debesīs, viņa izsaucās, tātad viņš man sekojis? Tā izrādās. Viņš ir tik viltīgs, ka es nekad nejūtos droša, vai tikai viņš mani slepeni neuzmana. Ko nu viņš teiks, kad pārbrauks? Lai nu viņš piesargās, jo viņam var nostāties ceļā kāds, kas viltībā viņu pārspēs. Ieslēdzēties vakarā savā istabā. Ja viņš sāk strakot, mēs aizvedīsim jūs pie jūsu krustmātes uz Herovu. Un tagad pacentīsimies izmantot laiku, kas ir mūsu rīcībā. Esiet tik laipni un parādiet mums tās telpas, kuras mūs var interesēt. Nams bija celts no pelēkiem ar ķērpiem klātiem akmeņiem. Tam bija divi iepaļi spārni, kā krabja knaibles appus centrālās nama daļas. Vienā spārnā logi bija izdauzīti un aizsisti ar dēļiem. Jumts vietumis iegrimis, īsta postažas aina. Centrālā daļa bija mazliet labāk saglabājusies, taču tāpat neapdzīvojama. Bet spārns labajā ēkas pusē samērā nesen remontēts. Un aizskrī logos un zilganie dūmi, kas pacēlās no skursteņiem, liecināja, ka īpašnieka ģimene dzīvo tieši šeit. Tomēr šās spārna sānos rēgojās sastatnes, un no sienas bija izlausti daži akmeņi, bet neviena mūrnieka šobrīd neredzēja. Holmes slēni apstaigāja neapkopto zālienu, veltīdams dziļu uzmanību logiem. Cik saprotu, tad jūs agrāk dzīvojāt malējā istabā. Vidējs ir jūsu māsas istabas loks, bet tas, kas tuvāk ēkas centram, doktora Roilota istabas loks. Jā, pareizi, bet tagad es guļu vidējā istabā. Saprotu, remonta dēļ. Pie reizes nekas neliecina, ka šai sienai bijis nepieciešams remonts. Nemaz nav nepieciešams. Manuprāt, tas ir tikai iegans, lai dabūtu mani ārā no manas istabas. Jā, tas ir visai ticami. Tātad, gar pretējo sienu stiepjas gaitenis,
no kura var iekļūt visās trijās istabās. Jādomā, ka gaitenim arī ir logi, vai ne? Jā, gan, bet ļoti mazi. Tik šauri, ka pa tiem neviens nevar ielīst. Tā kā jūs katru nakti ieslēdzaties, tad no gaiteņa pie jums iekļūt nevar. Esiet tik laipna, ieiet iekšā un aiztaisiet aizvertņus. Miss Stoner izpildīja šo lūgumu, un Holmes pielika visus spēkus, lai attaisītu aizvertņus no ārpuses. Bet veltīgi. Nebija pat spraugas, kurā varētu iebāst naža asmeni, lai tiktu klāt pie bultām. Holmes ar lupu apskatīja viras, bet tās bija no stipra dzels un pamatīgi iestiprinātas masīvajā mūrī. Viņš nomurmināja, domīgi berzēdams zodu. Fakti runā pretī manai teorijai, kad šie aizvirtņi aizbultēti, pa logu neviens netiks iekšā. Aplūkosim telpas no iekšpuses. Varbūt tad mums šis tas kļūs skaidrāks. Pa mazām sandurvī mēs iekļuvām izbalsinātā gaitenī, no kura varēja ieiet visās trijās guļamistabās. Holmes neatrada par vajadzīgu apskatīt Miss Stoneres agrāko istabu, bet mēs tūliņ iegājām tanī telpā, kur Miss Stonerei tagad bija jāguļ un kurā bija mirusi viņas māsa. Tā bija vienkārši mēbelēta istabiņa ar zemiem griestiem un platu kamīnu, kāds sastopams daudzās lauku mājās. Vienā stūrī atradās kumode, otrā šaura ar baltu segu pārklāta gultiņa. Pa kreisi no loga bija novietots tualetes galds. Istabas iekārtu papildināja divi no klūdziņām pīti krēsli un četstūrains melndru pinuma paklājas istabas vidū. Sienas bija apšūtas ar tumšiem ķirmju sāestiem ozolkoka paneļiem, kuri laikam bija vienā vecumā ar pašu namu. Holmes paņēma vienu krēslu, nolika kaktā, atsēdās un sāka vērot istabu, nepalaizdams garām neviena sīkuma. Ar kādu telpu savienots šis zvans? Viņš pēdīgi iejautājās, norādīdams uz resnu zvana auklu ar pušķi galā, kurš sniedzās teju pat līdz spilvenam. Ar saimniecības vadītājas istabu. Tas izskatās jaunāks par citiem priekšmetiem. Jā, zvanu ievilka apmēram pirms 3 gadiem. Droši vien jūsu māsa lūdza, lai to ievelk. Nē, viņa arī nekad nav to izmantojusi. Mēs taču visu darījām pašas. Patiešām. Tad tāda pamatīga zvana aukla šeit ir liekas greznums. Atvainojiet mani uz brītiņu. Es gribu rūpīgi aplūkot grīdu. Viņš to arī izpētīja ar lupu rokās, rāpodams no viena kakta uz otru un aplūkodams katru spraudziņu. Tikpat rūpīgi viņš pārbaudīja arī paneļus. Tad piegāja pie gultas, vērīgi apskatīja to un sienu pie tās. Tad viņš parāva zvana auklu. Šet tev, tā taču ir imitācija. Vai zvans nezvana? Tas pat nav savienots ar stiepli. Redzat, aukla piesieta pie āķa tieši virs tā mazā cauruma, kur atrodas ventilators. Cik dīvaini, es to nebiju pamanījusi. Ļoti dīvaini, Holmes murmināja, raustīdams auklu. Šai istabā šis tas liekas dīvains. Piemēram, kas par stulbu arhitektu, kas ierīko ventilatoru starp divām istabām, kad daudz loģiskāk būtu ierīkot to ārsienā? Tas viss ir ierīkots nesen, Miss Stoner aizrādīja. Acīm redzot, vienā reizē ar zvanu. Jā, tieši toreiz te šo to pārtaisīja. Interesanti pārtaisījumi. Zvani, kuri nezvana, un ventilatori, kas neatbilst savam uzdevumam. Ar jūsu atļauju, Miss Stonere, mēs tagad aplūkosim doktora Roilota istabu. Tā bija lielāka, bet tikpat vienkārši iekārtota. Saliekama gulta ar grāmatām un galvenokārt ar tehnisko literatūru. Apkrauts plaukts, blakus gultai, atzveltnes krēsls. Pie sienas vienkārši špīts krēsls, apaļš galdiņš un liels dzels naudas skapis. Tie bija priekšmeti, kurus mēs ienākot ieraudzījām. Holmes lēni apsteigāja istabu ar vislielāko interesi aplūkodams visu. Kas te atrodas? Viņš jautāja, uzsizdams ar roku skapim. Dažādi mana patēva dokumenti. Oho, tātad jūs esat skapī ieskatījusies? Tikai vienu reizi, pirms vairākiem gadiem. Atceros, ka tanī bija vesela grēda papīru. Bet vai tanī nevar būt, piemēram, kaķis? Nē, kas par dīvainu iedomu? Nu, bet paskatieties. Holmes noņēma no skapjaukšas bļodiņu ar pienu. Nē, kaķu mums nav,
Toties mums ir pantēra un paviāns. Nu jā, protams, pantēra jau arī ir tikai liels kaķis. Tomēr šī bļodiņa viņas vajadzībām daudz par mazu. Šeit slēpjas kaut kas tāds, ko man vajag noskaidrot. Viņš attupās pie krēsla un sāka pētīt tās sēdekli. Pateicos, nu man viss skaidrs. Viņš teica, iebāzdams lupu kabatā. Aha, te ir vēl kaut kas interesants. Viņa uzmanību bija piesaistījusi neliela suņa pātaga, kas karājās gultas kājgalī. Pātagas galā bija cilpa. Ko jūs par to domājat, Watson? Manuprāt, gluži parasta pātaga. Nesaprotu gan, kāpēc vajadzīga šī cilpa. Tā gan nemaz nav tik parasta. Ak vai, pasaulē ir ļaunuma pilna, un kad ļaunus darbus pastrādā gudrs cilvēks, tad tas ir vēl jo ļaunāk. Liekas, esmu redzējis visu, ko vajadzēja, Miss Tonere, un ar jūsu atļauju iziesim pastaigāties pa zālienu. Es nekad nebiju redzējis Holmesu tik satumsušu un sadrūmušu seju. Mēs labu brīdi klusēdami staigām pa zālienu, un mēs, ne Miss Tonere, neiedrīkstējāmies pārtraukt Holmesa domas, kamēr viņš pats ierunājās. Tagad ir ārkārtīgi svarīgi, Miss Tonere, lai jūs precīzi izpildītu manus norādījumus. Es to noteikti darīšu. Apstākļi ir pārāk nopietni, un vilcināties nedrīkst. Jūsu dzīvība atkarīga no jūsu paklausības. Apsolos, ka klausīšu katram jūsu vārdam. Vispirms mēs ar draugu pavadīsim nakti jūsu istabā. Tiklab Miss Tonere, kā es uzmetām viņam pārsteigtu skatienu. Tas ir nepieciešami. Es jums tūliņ visu paskaidrošu. Kas tur aiz kokiem? Ciemata viesnīca? Jā, tas ir kronis. Ļoti labi. Vai jūsu logi no turienes redzami? Noteikti. Kad jūsu patēvs pārbrauks, pasakiet, ka jums sāp galva, ejiet uz savu istabu un ieslēdzieties. Kad dzirdēsiet, ka viņš apgūlies, attaisiet aizvirtņus, atvelciet bultas un nolieciet uz palodzes lampu. Tas būs signāls mums. Pati pievāciet visu, kas jums naktī vajadzīgs, un ejiet pārgulēt savā agrākajā istabā. Nešaubos, kā ar visu remontu, tanī tomēr iespējams pārgulēt vienu nakti. Bez šaubām. Pārējo atstājiet mūsu ziņā. Bet ko jūs domājat darīt? Mēs pavadīsim nakti jūsu istabā un noskaidrosim, no kā cēlās troksnis, kas jūs nobiedēja. Man šķiet, Mr. Holmes, ka jūs jau esat par visu skaidrībā, Miss Tonere sacīja pieskardamās viņa piedurknei. Varbūt. Tad dieva dēļ pasakiet, kāpēc nomira mana māsa? Es gribu savākt skaidrākus pierādījumus pirms runāju. Tad pasakiet man vismaz to, vai manas aizdomas pareizes, ka viņa nomira aiz pārbīļa? Nē, tas nav pareize. Manuprāt, viņas nāves iemesls daudz būtiskāks. Bet tagad, Miss Tonere, mums vajag jūs pamest, jo mūsu brauciens būs veltīgs, ja Misters Roylots pārbraukdams atradīs mūs šeit. Uzredzēšanos. Esiet vīrišķīga, dariet visu tā, kā teicu. Un nešaubieties, ka mēs pratīsim novērst visas jums draudošās briesmas. Mēs ar Šalaku Holmesu bez pūlēm dabūjām istabu viesnīcas augšstāvā, un no mūsu logiem bija skaidri redzams iebraucamais ceļš un Stokmorenas apdzīvotā spārna logi. Krēslā mēs redzējām, ka doktors Roylots pārbrauc mājās. Viņa milzīgais rumpis slējās kā kalns blakus sīkajam zēnam, kurš vadīja aizjūgu. Zēnam uzreiz neizdevās atdarīt smagos dzels vārtus, un mēs dzirdējām doktora nešpetnos aurus un redzējām, kā viņš vicina dūres zēnam gar degunu. Rati brauca tālāk, un pēc brītiņa starp kokiem iemirdzējās uguns kādas viesistabas logā. Zināt ko, Watson? Holmes ierunājās, kad mēs tā sēdējām tumsā. Es sāku šaubīties, vai ņemt jūs šonakt līdz? Briesmas ir visai reālas. Vai es varu būt kaut kā palīdzīgs? Jūsu klātbūtne var izrādīties ārkārtīgi svarīga. Tad es katrā ziņā iešu līdz. Ļoti laipni no jums. Jūs runājat par briesmām. Acīm redzot, jūs pamanījāt šais istabās kaut ko tādu, ko es neredzēju. Nē, es redzēju to pašu, tikai izdarīju citādus secinājumus. Es tur neredzēju nekā dīvaina, vienīgi zvana auklu, par ko vēl tagad neesmu skaidrībā, kam tā bija noderīga. Ventilatoru jūs arī redzējāt, vai ne? Jā, bet man šķiet, ka šī mazā sprauga starp abām istabām nav nekas sevišķs.
Tā ir tik maza, ka pat pelēju tur grūti izspraukties. Es zināju, ka atradīsim šo ventilatoru, vēl pirms bijām ieradušies Stokmorenā. Dārgais Holmes! Jā gan, atceraties, ka Miss Stoneris māsa varējusi saost patēva cigāru smaržu. Tas pierāda, ka starp abām istabām ir kāda sprauga, turklāt visai maza, jo citādi to būtu pamanījis izmeklētājs. Es nolēmu, ka tas noteikti būs ventilators. Bet kādu kaiti var nodarīt ventilators? Padomājiet, cik dīvaini sakrīt fakti. Virs gultas ierīko ventilatoru, pakar auklu, un gultā guļošā lēdija nomirst. Vai tas jūs nepārsteidz? Es neredzu nekāda sakara starp šiem faktiem. Vai gulta jums arī nelikās dīvaina? Nē. Tā ir pieskrūvēta pie grīdas. Vai kādreiz esat redzējis, ka gultas kājas pieskrūvē pie grīdas? Laikam gan neesmu. Lēdija nevarēja izvirzīt gultu no vietas. Tās stāvoklis pret ventilatoru un auklu nekad nemainījās. Te jārunā tikai par auklu, jo paša zvana nav. Holmes, es iesaucos. Liekas, es sāku nojaust to, kas jums jau skaidrs. Mēs esam ieradušies īstā laikā, lai novērstu izsmalcinātu un baismīgu slapkavību. Pietiekami izsmalcinātu un pietiekami baismīgu. Kad ārsts ķeras pie nozieguma, viņš pārspēj visus noziedzniekus. Viņam ir stipri nervi un zināšanas, viņš ir slīpēts, bet ceru, Watson, ka mums izdosies šonakt viņu pārtrumpot. Mums būs jāpārdzīvo baismīgi brīži, tāpēc lūdzu, pagaidām mierīgi pasmēķēsim un parunāsim par kaut ko jautrāku. Ap pulksteni 9 gaisma, kas vīdē starp kokiem, apdzisa, un Stokmorena iegrima tumsā. Tā pagāja 2 garas stundas, un tad pēkšņi taisni 11. Vientuļa spilgta uguns iemirdzējās tieši pretī mūsu logam. Tas ir signāls, Holmes sacīja uzlēgdams kājās. Lampa dek uz vidējā loga palodzes. Izejot, Holmes sacīja viesnīcas īpašniekam, ka mēs ejam ciemos pie kāda paziņas un iespējams pārgulēsim tur pa nakti. Mirkli vēlāk mēs jau atradāmies tumšajā alejā, dzestras vējš pūta mums sejās un vientuļā dzeltenā gaisma mirgoja melnajā naktī, rādīdama mums ceļu. Tik klāt pie Roilota nama nebija grūti, jo nelabotais akmeņš žogs, kas iejoza parku, vairākās vietās bija sabrucis. Izspraukušies cauri biežņai, mēs nonācām pie zāliena. Šķērsojām to un jau grasījāmies kāpt iekšā pa logu, kad no lauru krūmiem izšāvās kaut kas līdzīgs kroplīgam, atbaidīgam bērnam, novēlās zemē, tirinādams locekļus. Tad aši pārjoņoja pāri zālienam un nozuda tumsā. Ak, Dievs! Es nočukstēju. Vai jūs redzējāt? Pirmajā mirklī arī Holmes bija satrūcies. Viņš satvēra manu roku un cieši saspieda, tad klusu iesmējās un iečukstēja man ausī. Jauka saime šim doktoram. Tas bija pavijāns. Es biju piemirsis doktora Roilota dīvainos mīluļus. Viņam taču bija arī pantēra. Vai tā nevarēja kuru katru mirkli uzlēkt mums uz pleciem? Jāatzīstās, ka jutos krietni vien labāk, kad, sekojot Holmesa piemēram, novilku kurpes un iekāpu istabā. Mans draugs klusiņām aizdarīja aizvirtņus ciet, pārvietoja lampu uz galdu un pārlaida skatienu pār istabu. Viss bija tāpat kā dienā. Viņš tuvojās man un, aizlicis roku mutei priekšā, tikko dzirdami čukstēja. Mazākais troksnis var būt mums liktenīgs. Es palocīju galvu par zīmi, ka esmu dzirdējis. Mums jāsēž tumsā. Viņš var redzēt caur ventilatoru, ka te deg lampa. Es vēlreiz pamāju. Neguliet, neriskējiet ar savu dzīvību. Turiet revolveri pie rokas. Es apsēdīšos uz gultas malas. Sēdiet jūs uz krēsla. Es izvilku revolveri no kabatas un noliku uz galda stūra. Holmes bija atnesis līdzi garu tievu niedres spieķi, ko nolika sev blakus gultā, reizē ar sērkociņu kārpiņu un sveces galiņu. Tad viņš nopūta lampu un mēs palikām pilnīgā tumsā. Vai es kādreiz aizmirsīšu šo baismīgo bezmiega nakti? Es nedzirdēju ne skaņas, pat ne Holmesa elpas vilcienus, lai gan zināju, ka viņš sēž 2 soļu atstatumā, vaļējām acīm, tikpat satraukts kā es. Aizvirtņi nelaida cauri nemazāko gaismas stariņu, un mēs sēdējām pilnīgā tumsā.
Retumis ārā iebrēcās kāds nakts putns, un vienreiz pie paša loga atskanēja gari stiepts liela kaķa ņaudiens, kas liecināja, ka pantēra patiešām brīvi klejo pa parku. Tālumā draudzes baznīcas pulkstenis dobi atzīmēja ik stundas ceturksni. Cik gari likās šie ceturkšņi? Nosita 12, 1, 2, 3, bet mēs joprojām klusu sēdējām gaidīdami neizbēgamo. Pēkšņi pie ventilatora pazibēja gaismas stariņš un tūliņ nozuda, bet mēs savodām stipru degošas eļļas un sakarasuša metāla dvingu, kāds blakus istabā bija iededzinājis lukturi. Tika klusu pastumts kāds priekšmets, tad viss apklusa. Tikai dvinga kļuva aizvien stiprāka. Kādu pusstundu es sēdēju sasprindzinājis dzirdi. Tad pēkšņi klusumā ielauzās jauna skaņa. Maiga, švīkstoņa, it kā no katla laustos ārā tievat vai kas trūkliņa. Izdzirdējis to, Holmes uzlēca kājās, uzrāva sērkociņu un sāka nikni sist ar niedri pa zvana auklu. Vai redzat viņu Watsonu? Viņš iekliedzās. Redzat? Es neko neredzēju. Kad Holmes uzrāva sērkociņu, es skaidri sadzirdēju klusu svilpienu, bet pēkšņā spilgtā gaisma tā apšilbināja manas nogurušās acis, ka es pat nespēju saskatīt, ko Holmes tik nešpetni daudz ar niedri. Es tikai paspēju pamanīt, ka viņa seja nāves bālumā un pauš šausmas un riebumu. Holmes pārstāja sist un cieši lūkojas ventilatorā, kad piepeši nakts klusumu pāršķēla tik drausmīgs kliedziens, kādu neesmu dzirdējis visā savā mūžā. Šis aizsmakušais kauciens, kurā jaucās negantas sāpes, bailes un niknums, kļuva aizvien skaļāks. Vēlāk stāstīja, ka nevien ciematā, bet arī attālājā mācītāja namiņā šis brēciens uzrāvis gulētājus augšā no gultām. Sastingušām sirdīm mēs vērāmies viens otrā, kamēr izgaisa pēdējā skaņa. Ko tas nozīmē? Es izdvesu. Tas nozīmē, ka visam beigas. Holmes atbildēja, un varbūt galu galā tas ir pats labākais. Paņemiet revolveri. Iesim doktora Roylota istabā. Viņa seja bija skarba un drūma, kad viņš aizdedzināja lampu un mēs izgājām gaitenī. Holmes divreiz pieklauvēja pie doktora durvīm, bet neviens neatbildēja. Tad viņš nospieda durvju rokturi un iegāja iekšā, bet es sekoju ar uzvilktu revolveri rokā. Tā bija dīvaina aina, kas pavērtās mūsu acīm. Uz galda stāvē metālo lukturis ar pavērtām durtiņām, no kurām spilgta gaismas strēle krita uz dzels skapi, kas arī bija vaļā. Pie galda uz spītā krēsla sēdēja doktors Grimsbijs Roylots, garā pelēkā halātā, no kura apakšas rēgojās ārā viņa kailās potītes. Kājas bija ijautas sarkanās turku tupelēs bez kapēm. Uz ceļiem atradās tāpati pletne ar cilpu, ko dienu bijām ievērojuši. Zodu viņš bija paslējis augšup, acis stingri vērās griestos. Seja pauda baismas. Ap viņa galvu bija afīta dīvaina dzeltena lenta ar brūniem plankumiņiem. Mums ienākot, doktors nepakustējās un nebilda ne vārda. Lenta! Raibā lenta! Nočukstēja Holmes. Es paspēru soli uz priekšu. Dīvainā galvas rota sakustējās, un starp matiem paslējās augšu baismīgas čūskas smailā galva un piepūstais kakls. Purva odze, Holmes iesaucās, visindīgākā indiešu čūska. Viņš dzīvojas labija 10 sekundes pēc koduma. Te nu patiešām velns ir izdzīsts ar Belcebulu. Jā, kas citam bedri rok pats iekrīt. Novietosim šo neradījumu tā midzenī, aizgādāsim Miss Stoneri uz kādu mierīgāku vietu un tad paziņosim par notikušo grāfistes policijai. Viņš aši paņēma pletni, kas atradās uz miroņa ceļgaliem, uzmeta cilpu čūskas galvai, novilka rāpuli no tā baigā sēdekļa, aiznesa izstieptā rokā līdz zels skapim, iesvieda tanī un aizcirta durvis. Tāda ir patiesies Stokmorenas īpašnieka, doktora Grimsbija Roylota nāves apstākļi. Nav nozīmes pagarināt šo stāstu, attēlojot, kā mēs paziņojām pārbiedētāju jauna vai bēdīgo vēsti, kā nogādājām viņu uz Herovu krustmātes gādībā un kā trulie policijas pārstāvi pēc ilgas gudrošanas nāca pie slēdziena, ka doktors gājas bojā pārdroši rotaļādamies ar savu bīstamo mīluli.
pārējo Holmes pastāstīja man, kad otrā dienā devāmies atpakaļ uz Londonu. Sākumā mani slēdzieni bija pilnīgi nepareizi, dārgais Watson, viņš sacīja, un tas lieku reizi pierāda, cik bīstami balstīties uz neprecīzām ziņām. Čigānu nometnē Roilota īpašumos nelaimīgai meitenei pasprukušais bērnu dienu vārds Bante, ko māsa bija pārpratusi kā bandu un ko es arī pieņēmu par pilnu. Tas mani gandrīz noveda neceļos. Taču es to tūliņ aptveru, kad pārliecinājos, ka istabas iemītniekam nevar draudēt briesmas ne pa logu, ne durvīm, un tas ir mans vienīgais attaisnojums. Manu uzmanību tūliņ piesaistīja aukla un ventilators. Kad izrādījās, ka auklai nav nekāda sakara ar zvanu un gulta piestiprināta pie grīdas, man tūliņ radās aizdomas, ka aukla ir tikai tilts, pa kurieni kaut kas nokļūst līdz gultai. Tā varēja būt tikai čūska, jo Roilots bija pasācis vākt visādus Indijas dzīvniekus. Tādam slīpētam nežēlīgam vīram, kurš ilgus gadus pavadījis austrumos, varēja ienākt prātā doma par Indi, kuru nevar ķīmiskā pārbaude atklāt. Turklāt šai Indei bija priekšrocība, ka tā iedarbojas momentā. Izmeklētājam vajadzētu būt apveltītam ar neparasti asu redzi, lai atklātu divus tumšus punktiņus čūskas koduma vietā. Tad es atcerējos svilpienus. Doktoram vajadzēja atsaukt čūsku atpakaļ, pirms rītam austot. To varētu pamanīt upuris. Acīm redzot, doktors bija pieredinājis čūsku pēc svilpiena atgriezties, lai saņemtu piena devu. Viņš laida čūsku caur ventilatoru pašā klusākajā nakts stundā un bija pārliecināts, ka tā norāpsies pa auklu un nokļos gultā. Agri vai vēlu gulētāja tiks sakosta, ja ne tūliņ, tad pēc kāda laika. Pie šiem secinājumiem es nācu, pirms vēl biju apskatījis doktora Roilota istabu. Kad redzēju dzels skapi, bļodiņu ar pienu un pletni, tad man nebija vairs nekādu šaubu, it īpaši, kad vēl atklāju, ka doktoram paradums kāpt uz krēsla, lai aizsniegtu ventilatoru. Metāla šķindas, ko dzirdēja Miss Stonere, droši vien cēlās no skapja durvīm, kad doktors aizsita tās ielaidis čūsku skapī. Jūs zināt, ko es darīju pārliecinājies, ka es mūs pareizā ceļa. Līdz ko izdzirdēju čūskas šņācienu, es nekavējoties iededzināju sveci un sākusi strāpuli. Jūs iedzinātu atpakaļ ventilatorā. Un tādējādi piespiedu uzbrukt saimniekam. Sitieni bija čūsku nokaitinājuši, pamodinājuši viņu ar čūskas dabu, un viņa uzbruka pirmajam, kas pagadījās ceļā. Tādā kārtā esmu netieši vainīgs doktora Grimsbija Roilota nāvē. Bet nevaru sacīt, ka šis fakts sevišķi smagi gultos uz manas sirdsapziņas.